katrs cilvēks var arī atbildēt. Ūgats apskaties Messengerā. Apskaties Messengerā vetīt. Pagā, kurš tu esi? Kurš tu esi, Bugat? Bugat, kurš tu esi, kur man jāapskatās? Tu esi Ričards? Tu esi Ričards, vecīt? Bugat, kurš tu esi? Jo man te ir uzrakstījuši vairāk cilvēku. Man te ir Mārtiņš kaut ko atsūtījis, un tad ir Ričards. Ričard, tas tu biji? Bugat, Ričard. Tas tu biji? Elvīs, pagā, kur ir Elvīs? Reku, Elvīs ir. Redzu? No. Kurva. Bļēj, tā, pagā. Es varu kaut kā iekupēt šito visu? Oi, kurva! Šito jau vajag uz ekrāna parādīt, ne? Ļoti, pareizkoji! Par kam es varētu iemest? Ultimatam iemetīšu. Ultimate, es tev atsūtīšu linku, nebrīnies. Bugats atsūtīja ķipa video, kā apist Uldo un tur kaut kur ir pagaidi. Es atvēršu jums parādīšu pagam. Iemetīšu ultimatam. Ultimatam es iemetu. Skatieties. Karoči, video klipa nosaukums. Kā papist Uldons TV konkursu vienā minūtē un vienā sekundē. Tutorials, step by step. Kā papist? Sorry, man likās kā apist. Kā papist yeah. Un konkursu. Ble. Baigi sūdīgais audio. Nu pagad, tu speciāli to darīji? Bļē, nu tu se... Viņš jau... Nu, bļē, tu spēc... O, bļē, subscribers atnāc! Ļoti labi! Ļoti labi! Vai jums manis pietrūka? Viņš... Oi, blē! Pagaid, tu kaut kāds youtubers esi, blē, blin, tev diezgan daudz abonentu, es tā skatos. Vispār ideāli, blē. Diezgan tāds aktīvs, 700 subi, jo heidi, okei. Sorry, vecīt, bet, tu saproti, kāpēc tev neiekļauta. Nav problēma, vecīt, nav problēma. Bišķiņ ātrāk vajadzēja darboties. Nav problēma. Blē.
tā, labi, bugats, ok, labi, ejam tālāk, sorry, ka es tik ilgi, tā, karoči, šitas arī iek tiekšā, raganas laivas, jā, raganas laivas, būsim Elizabetītis, ūlēlē. Ar jums kopā bija bugats, atā. Okay.